Noteikti, ka mamām arī šodien ir jāaiziet cauri dažādām dzīves situācijām un pārbaudījumiem, kur netrūkst kritiķu vai pretinieku, bet kur tik ļoti ir vajadzīgs kā cerīgs skats nākotnē, ka izdosies, ka mums sanāks, kur tu, mamma, meklē savu prieku šodien. Jeb kas tavā dzīvē dod tādu iepriecinājumu, ka tavas sirds kļūst līksma? Hanna, kā laba mamma, mums māca, ka viņas prieks balstās tajā ticības piedzīvojumā. Protams, ka mums visiem ir vajadzīgi labie vārdi. Šodien jau īpaši visām mamām noteikti būs dubulta prieks dzirdēt labos vārdus. Bet būs dienas, ka labie vārdi nebūs. Kas tev dos šo iepriecinājumu? Hanna mūs šodien aicina atvērt savu sirdi un piedzīvot, ka tas prieks nāk no tā ticības piedzīvojuma, ka Dievs tevi ir glābis. Esmu mīlēts atjaunots, mana sirds dziedās Dievam gods.